būtiskākās izmaiņas, kas skārušas vēna ārstēšanu, tīpaši beidzamajos, varbūt, 5 gados, bet ir tīpaši izmaiņas, kuras mēs matīs tieši klīnikā 2-3 gadu laikā, ir pilnīgi mainījuši ārstēšanas konceptu. Mēs esam panākuši to, ko varbūt vēl daudzās valstīs, kas vēl neizdodas, un mums ir izdevies to realizēt šeit Latvijā. Tātad mēs varam pacients ārstēt ar ļoti minimālām sāpēm, bez rētām. Mēs varam pacients ārstēt vasarā. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs attīstot šo jaunāko ārstēšanas tehnoloģiju, kurā mēs ar šo te vismūsdienīgāko lāzeru tehnoloģiju ārstējam gan virspusējāk esošos, gan dziļāk esošos vēnu posmus, mēs varam nodrošināt to bez kompresijas zeķu valkāšanu. Tas nebija iedomājums vēl, teiksim, pirms 5-10 gadiem, jo pirms 5-10 gadiem pacientam pēc šādas operācijas bija nepieciešamība ārsti nesāt kompresijas zeķes, un, protams, ka sakarā ar to daudz pacienti tīpaši vasaras mēnešos teica, nē, mēs neoperēsimies šobrīd, atliekam to operāciju uz rudeni vai vēsāku laiku, un, protams, šī tehnoloģija šobrīd, kuras laikā, kā jūs redzējāt, viens kājas ārstēšana vidēji ilgs, kā jūs redzējāt, 15 minūtes, tikai vietējā anestēzijā, pacientam nav nekāda ietekme uz viņa dzīves veidu, tanī dienā sākot ar nākošo dienu, var sauļoties, pēc dažām dienām var jau peldēties, tad, protams, kāpēc šāda operācija šobrīd neveikt arī vasaras mēnešos.